Pūķis. Mani sauc Anna. Es dzīvoju Rīgā kopā ar mammu, tēti un mazo brāli Kārli. Kādā vasaras rītā mamma saka: šodien ir skaists laiks, brauksim pastaigāties pie jūras. Uz jūru, es priecīgi saku. Arī Kārlis priecājas. Mēs ātri saģērbamies un braucam uz jūru. Kad mēs atbraucam, spīd saule. Debesis ir zilas. Pūš neliels vējš. Mēs ejam gar jūru. Smiltis ir siltas un viļņi skaļi šalts. Kārlim rokā ir mazs spainītis. Viņš grib atrast jūras dārgumus. Drīz viņš atrod akmeņus, gliemežu vākus, vienu spalvu, čiekuru un pat jūras zāles. Visu viņš liek savā spainītī. Es paskatos spainītī un saku: tie nav dārgumi, tie ir tikai akmeņi, čiekurs un zāles. Kārlis uzreiz atbild: nē, tie ir mani jūras dārgumi. Tētis smaida. Pie jūras var atrast daudz interesantu lietu. Dažreiz var atrast arī dzintaru. Dzintaru? Kārlis pārsteigts jautā. Jā, saka mamma, tas ir dzeltens vai brūns un ļoti skaists. Tagad Kārlis meklē vēl uzmanīgāk. Viņš ilgi staigā gar ūdeni, skatās smiltīs un pēkšņi sauc: skatieties, es kaut ko atradu! Viņam rokā ir mazs dzeltens akmentiņš. Varbūt tas ir dzintars, es saku. Kārlis uzmanīgi ieliek to savā spainītī un smaida. Tagad man ir īsts dārgums, viņš saka. Pēc brīža tētis saka: man jums ir pārsteigums. Viņš atver lielu somu un izņem 2 krāsainus pūķus, vienu man un vienu Kārlim. Oho, es priecīgi saku. Pūķi, priecīgi sauc Kārlis. Jā, smaida tētis, šodien mēs laidīsim pūķus. Mēs ejam uz brīvu vietu pludmalē. Vējš pūš stiprāk, un tas ir labi. Es turu savu pūķi, bet Kārlis tur savu. Anna, skrien uz priekšu, saka tētis. Es skrienu. Mans pūķis mazliet paceļās un uzreiz nokrīt smiltīs. Nekas, saka mamma, pamēģini vēlreiz. Tikmēr Kārlis arī skrien ar savu pūķi. Viņš skrien ļoti ātri, bet aukla sapinas. Ai, saka Kārlis. Mamma palīdz atsiet auklu. Pēc brīža mēs mēģinām vēlreiz. Tagad vējš ir stiprāks. Es skrienu, un mans pūķis paceļās augstu debesīs. Skaties, tas lido, es priecīgi saucu.
Arī Kārlis skrien, un šoreiz arī viņa pūķis paceļās gaisā. Kārlis lec un sauc: Mans pūķis lido! Mēs ilgi skatāmies debesīs, abi pūķi dejo vējā. Kad saule sāk rietēt, mēs saliekam pūķus un lēnām ejam uz mašīnu. Kārlis nes savu spainīti ar dārgumiem un smaida. Man ļoti patika jūra, saka Kārlis, un man patīk arī mani dārgumi un mans pūķis. Es smaidu. Man arī, tā bija ļoti jauka diena. Pūķis. Mani sauc Anna. Es dzīvoju Rīgā kopā ar mammu, tēti un mazo brāli Kārli. Kādā vasaras rītā mamma saka: Šodien ir skaists laiks, brauksim pastaigāties pie jūras. Uz jūru, es priecīgi saku. Arī Kārlis priecājas. Mēs ātri saģērbamies un braucam uz jūru. Kad mēs atbraucam, spīd saule. Debesis ir zilas. Pūš neliels vējš. Mēs ejam gar jūru. Smiltis ir siltas un viļņi skaļi šalts. Kārlim rokā ir mazs spainītis. Viņš grib atrast jūras dārgumus. Drīz viņš atrod akmeņus, gliemežu vākus, vienu spalvu, čiekuru un pat jūras zāles. Visu viņš liek savā spainītī. Es paskatos spainītī un saku: Tie nav dārgumi, tie ir tikai akmeņi, čiekurs un zāles. Kārlis uzreiz atbild: Nē, tie ir mani jūras dārgumi. Tētis smaida. Pie jūras var atrast daudz interesantu lietu. Dažreiz var atrast arī dzintaru. Dzintaru? Kārlis pārsteigts jautā. Jā, saka mamma. Tas ir dzeltens vai brūns un ļoti skaists. Tagad Kārlis meklē vēl uzmanīgāk. Viņš ilgi staigā gar ūdeni, skatās smiltīs un pēkšņi sauc: Skatieties, es kaut ko atradu! Viņam rokā ir mazs dzeltens akmentiņš. Varbūt tas ir dzintars, es saku. Kārlis uzmanīgi ieliek to savā spainītī un smaida. Tagad man ir īsts dārgums, viņš saka. Pēc brīža tētis saka: Man jums ir pārsteigums. Viņš atver lielu somu un izņem 2 krāsainus pūķus, vienu man un vienu Kārlim. Oho, es priecīgi saku. Pūķi, priecīgi sauc Kārlis. Jā, smaida tētis. Šodien mēs laidīsim pūķus. Mēs ejam uz brīvu vietu pludmalē. Vējš pūš stiprāk, un tas ir labi. Es turu savu pūķi, bet Kārlis tur savu.
Anna, skrien uz priekšu, saka tētis. Es skrienu. Mans pūķis mazliet paceļās un uzreiz nokrīt smiltīs. Nekas, saka mamma, pamēģini vēlreiz. Tikmēr Kārlis arī skrien ar savu pūķi. Viņš skrien ļoti ātri, bet aukla sapinas. Ai, saka Kārlis. Mamma palīdz atsiet auklu. Pēc brīža mēs mēģinām vēlreiz. Tagad vējš ir stiprāks. Es skrienu, un mans pūķis paceļās augstu debesīs. Skaties, tas lido, es priecīgi saucu. Arī Kārlis skrien, un šoreiz arī viņa pūķis paceļās gaisā. Kārlis lec un sauc. Mans pūķis lido! Mēs ilgi skatāmies debesīs. Abi pūķi dejo vējā. Kad saule sāk rietēt, mēs saliekam pūķus un lēnām ejam uz mašīnu. Kārlis nes savu spainīti ar dārgumiem un smaida. Man ļoti patika jūra, saka Kārlis. Un man patīk arī mani dārgumi un mans pūķis. Es smaidu. Man arī tā bija ļoti jauka diena.